Re, viss ēters ir te! Ziemassvētki, ko daudzi svin kopā ar ģimeni domājot gaišas domas, daļai bijuši skumji un nepanesams vientulības piepildīti. Tā vismaz liecina bērnu uzticības tālrunī dzirdētais. Tur svētku dienās zvanu bijis vairāk nekā ikdienā un zvanītāju stāsti skaudrāki un smeldzīgāki. Vairāk Zandas Ozols balodas sižetā. Bērnu un pusaudžu uzticības tālrunis lūdzu. Noteikti varat pastāstīt, kas jūs šobrīd satrauc. Bērnu un pusaudžu uzticības tālrunas 116-111 ik mēnesi saņem ap 700-800 zvanu. Biežāk zvana bērni, dažkārt arī vecāki un pedagogi. Pat šķietams joku zvans nerad izrādījies palīgā sauciens. Bērns pārbauda, kas būs klausulis otrā galā, kā ar viņu runās vai var uzticēties. Un saņemot iedrošinājumu, bērns stāsta. Ziemassvētkos zvanu bijis vairāk un tie bija smeldzīgāki. Šis laiks ir pierasts, kad ir mīlestības, brīnuma un prieka pilns laiks, bet diemžēl situācijas ir dažādas. Ir bērni un jaunieši, kas saskarās ar vientulības sajūtu, ar to, ka netiek mīlēti, ir atstumti vai no draugu puses, vienaudžu puses, tāpat arī ģimenē. Ziemassvētkos netiekot galā ar bērnu uzvedību, arī vecāki meklējuši palīdzību. Tieši 24. decembrī zvani bija saistīti ar uzvedības, es teiktu, traucējumiem, kad no bērniem, no maziem no bērniem ir ļoti es teiktu, ir histērija, kad nav spējīgi nomierināties, un tad no vecāki ir ļoti lielā izmisumā, jo nu, mēs ļoti labi zinām, kad arī nu, tās ir rindas pēc palīdzības, un vecāki nu, netiek nu, galā. Un arī šādos brīžos ir iespējams palīdzēt pat pa telefonu, uzklausot un ļaujot izprast, kas notiek. Nekad nenosodīs, nelasīs lekciju, un tas arī vecākiem ļoti palīdz, kad ir tāds no mīļums no tās sarunas un ir tā mīlestība, no ko mēs jāsniedz, un kas arī ir tāds kā ļoti svarīgs, ir nu, palikt cilvēkam. Un to mēs šeit ļoti, ļoti tā, nu, tā kā ietrenējam arī savu. Kas bīstas zvanīt, uzticības tālruņa konsultantiem raksta. Čata iespēja pieejama gan tikai darba dienās. Aptuveni 10. Daļa zvanu prasa tūlītēju iesaistīšanos, jāiesaist atbildīgie dienesti un institūcijas, lai palīdzētu gan bērnam, gan ģimenei. Mūsu aicinājums ir arī līdz cilvēkiem nepalikt vienaldzīgiem un zvanīt mums un ziņot par to, kas notiek blakus, ja ir aizdomas par to, ka bērna dzīvība, veselība ir apdraudēta un savukārt mēs tad varam piesaistīt speciālistus. Zandozo Balodolovs Peršovicis, Latvijas televīzija.